Re, viss ēters ir te! Domājot par šodienu, kādā intervijā atradu šādus vārdus. Ja vīrieši dažkārt ir spēcīgāki, tad sievietes veiksmīgāk dara vairākas lietas vienlaikus. Tagad tad arī noskaidrosim, vai tā ir patiesība un ko nozīmē būt sievietei armijā. Jā, Sarana, mums pievienojas gaisa telpas novērošanas eskadrīļas komandiere pulkvežleitnante Kristīna Krasta. Labrīt! Labrīt! Labrīt, paldies par iespēju. Paldies, ka esat pie mums šorīt. Sveicienas svētkos. Jā. Kristīne, par cik ilgu laiku posmu savā darbā Nacionālajos bruņotos spēkos jūs jau runājat? Tā pavisam īsumā, kā tad tas vispār viss sākās un kā nonācāt līdz gaisa spēkiem? Viss īstenībā sākās jau vidusskolā. Es saviem vecākiem biju nepaklausīgs un nemierīgs bērns dumpinieks. Un liels paldies manam audžu tēvam, kurš mācēja šo te nemieru garu novirzīt pareizajā gultnē. Un caur valsts aizsardzības mācību es iepazinu, kas ir pašaizliedzība, kas ir drosme, kas ir dienesta kolēģi, to atbalsts. Un līdz ar to tā bija apzināta izvēle iet studēt aizsardzības akadēmijā. Tur es nokļuvu 2000. Gadā un pēc akadēmijas absolvēšanas uzsāku dienesta gaisa spēkos, kur arī esmu šodien vēl. Ko īsti dara gaisa telpas novērošanas eskadrīļa? Kāds ir tās uzdevums? Gaisa telpa, mana vienība atbild par gaisa telpas novērošanu, tās kontroli, aizsardzību. Un arī Latvijai pieguļošās gaisa telpas novērošanu. Un šo te iegūtās informācijas apstrādi un nodošanu tālāk komandķēdē, ne tikai nacionālajā, bet arī NATO komandķēdē, tādējādi dodot augstāk stāvošiem komandieriem izpratni par Baltijas reģionā notiekošo. Tas nozīmē, ka jūs esat tie cilvēki, kuri, tad, kad mēs ziņu lentēs lasām, ka Latvijas robežai pietuvojušies kādas kaimiņu valsts lidmašīnas vai arī pārkāpušas to īslaicīgi. Jūs tiešākajā veidā ziņo. To tas nozīmē. Tieši tā mēs par to ziņojam un ņemot vērā šobrīd ģeopolitisko situāciju, NATO izlūk lidmašīnas ir palielinājušas savu kontroli par notiekošo Baltijas reģiona ierobežā. Un tomēr jautājums par to dienestu, par kolektīviem. Mēs jau nedaudz pieminējām vīriešu, sieviešu sadalījumu dienestā armijā, bet es tomēr pieļauju, ka dienestā šāds sadalījums nemaz nav un jebkurš var būt jebkurā amatā, vai tā ir? Jebkurš var būt jebkurā amatā, tas ir arī mans personīgais uzskats. Ļoti liela nozīme ir individuālajām spējām un prasmēm. Ja tu spēji sev pierādīt, visas duras ir vaļā, ne tikai militārajā jomā. Pēdējā laikā ļoti, ļoti daudz, ļoti plaši tiek runāts par sieviešu vīriešu līdztiesību, par to, ka sievietēm nevienmēr iespējas ir līdzvērtīgas, par to, ka sievietēm ir vairāk jādara un centīgāk, lai sevi pierādītu. Kāda ir jūsu pieredze? Es domāju, tas viss, protams, atduras pret sabiedrību un pret valsti un citādām vērtībām un tradīcijām. Mana personīgā pieredze. Esmu ieguldījis ļoti lielu darbu un savu tādu neatlaidību un deksmi. Tas arī rezultējies tajā, kur es esmu. Bet ir bijis tā, ka varbūt komunikācijā ar saviem dienestu biedriem jūs sajūtat, ka varbūt viņiem līdz galam nav sākumā tādas ticības. Ko tad sieviete? Vai viņa varēs tik pat daudz? Vai tur uzreiz no pirmā soļa ir? Es domāju, tas man atkal atgriežu atpakaļ tajos manos jaunības dumpinīcieskajos gados. Es neesu ļoti daudz it kā pieļāvusi, ka man tas varētu ietekmēt. Tā es varētu teikt. Jā, ir bijuši noteikti, bet tas man apstādinājis. Iespējams, kāds bērns un jaunieci šobrīd klausās mūsu sarunu un domā, es taču arī esmu dumpinieks vai dumpiniece, bet kas tad man ir jāizdara, kādām īpašībām man ir jāpiemīt, lai tad es nonāku armijā, tur gaisa spēkos, lai šādos amatos vispār varētu nonākt. Kā jūs teikt, kas ir tās kvalitātes īpašības, kam jābūt? Runājot par gaisa spēkiem, par gaisa telpas novērošanas eskadriļu, tās noteikti ir IT jomas zināšanas, eksaktās zināšanas, radaru speciālistu zināšanas. Protams, civilajā jomā šie te atalgojumi ir varbūt augstāki, bet, protams, militārā joma dod arī cita savu veidā plusus, iestājoties dienestā. Bet zināšanas prasmes, neatlaidība.
dienests ir dienests, tas ir darbs, bet nu, ir taču arī brīvais laiks noteikti, vai ne? Ir brīvais laiks, bet diemžēl, jo augstāks amats un lielāka atbildība, tas brīvais laiks arvien vairāk sarūk. Bet tajos mazajos tomēr brīvā laika brīdiņos. Varbūt ir kādi hobi ko jums patīk darīt? Es ļoti, ļoti mēģinu balansēt un šo te laiku jāveltīt ģimenei. Un tāpat laikā arī mēģinu darīt to, kas man sirdī tūs. Un lielākoties tā ir interesēšanās par citu valstu kultūru, valodu. Un bet vislielākais mans sirds aicinājums ir kalnu slēpošana, kam tiek veltīta tad daļa laika man atvaļinājuma ikgadējā. Un tas jau ir vairāk kā vienas nedēļas pasākums kopā ar ģimeni, un tur tiek skrupulozs viss izplānots līdz pēdējam sīkumam. Kā ģimene jūtas par to, ka jūs esat armijā, jūs esat tik augstā amatā? Jūs mājās komandējat? Bērns mājās ir komandieris, bet... Mans vīrs ir arī no militārās jomas, mans audža tēvs no militārās jomas, man vīra tēvs ir no militārās jomas, un viņa krustāvs no militārās jomas. Bērni sev arī izrāda interesi. Viņš jau apzinās, kas ir NATO, kas notiek, un pirmais, otrais pasaules karš, jā, tādas intereses ir parādījušās. Jā, šodien Lāču plēša diena 11. novembris. Pēc nedēļas jau valsts svētki 18. novembris 103. Dzimšanas diena. Kas būtu varbūt tie jūsu spēka vārdi mūsu skatītājiem, mūsu iedzīvotājiem šajā svētku nedēļā? Nu, šoreiz gan, protams, klusāk, mierīgāk un atbildīgāk, jāsvin. Pilnīgi piekrītu jūsu teiktajam. Un es novēlu Latvijai būt tikpat stiprai un neuzvaramai, neatlaidīgai, kā tā bija pirms vairākās simtas gadiem. Un atcerēties to, ka nevienmēr redzamais pārspēks ir tas noteicošais, kāds būs gala iznākums. Galvenais ir tautas saliedētība un neatlaidība.